Vidēji 24% visās Latvijas laboratorijās analizēto ērču šogad atklātas borēlijas, kas var ierosināt Laimas slimību. Pret šo slimību vakcīnas nav. Slimība norit dažādi un nereti inficētajiem jāārstējas slimnīcā, jo iekaisums ir smags. Tik daudz inficētu ērču ir salīdzinoši augsts rādītājs. Tikmēr encefalīts atklāts vien dažos procentos gadījumu un turpināja Kīnca. Pirmā piesūkusies ērce Latvijas infektoloģijas centra uzņemšanas nodaļā tika noņemta jau marta beigās, bet laboratoriskai pārbaudei cita atnesta nedēļa agrāk. Līdz šim šeit ērču encefalīts ērcēs nav atklāts vispār, bet borēlijas, kas ierosina Laima slimību, atklātas daudz – 26% ērču. Pirms to ērci pārbaudīt nesta un maksāt naudu, padomāt, vai tas ir liederīgi. Bet ko gan vajag darīt? Kad ieraugēts, viņu vajag pēc iespējas ātrāk noņemt. Tagad Lauvas tiesu ērču analizēšanā uzņemas privātais sektors. Centrālajā laboratorijā šajā pavasarī pārbaudītas jau 710 ērces un tikko ievestas nākamās. Šobrīd ērces ir ļoti aktīvas. Nu, piemēram, šodien mums ir 100. Vienā pa vienu dienu saņemam 100. Varbūt būs vēl vairāk. Un tālāk būs tas atkal tas moments, tiesa, tas būs varbūt kaut kur augusts, septembris, kad sākas tā sēņošana, ogošana. Kopš visās 84 filiālēs noņem ērces un pieņemtās analizēšanai strauji pieaudzis analizēto ērču skaits. Ar ērču encefalītu RNS ir atrasti 4 ērces, bet Laima borelioze daudz vairāk, un tie ir ap 23% no tiem 710 ērcēm. Mūsu, nu, teiksim tā, daba ir ļoti labvēlīga ērcem. Mums ir tas trīs sugas, tas ir suņu ērce, ir tagad tā jaunā ornamentālā pļāvu ērce un taigas ērce. Un visas šīs trīs sugas pārnes tos ierosinātājus. Pēc ērces noņemšanas iesaka sekot līdzi savai veselībai, jo Laima slimība ārstē ar antibiotikām. Vai nav kaut kāda simptomātika, piemēram, gripas līdzīgi simptomi, ja? Jo tomēr tas ir ārkārtīgi bīstami un nevajadzētu palaist garam. Pērn Latvijas infektoloģijas centrā ārstējās 50 ērču encefalīta pacienti un 11 Laima slimības pacienti. Pat labāk tie ārstējas viens cilvēks, kuram Laima slimība norit smagi. Ir spanceņā pauka iekaisums, sirds muskuļa iekaisums un locītavu bojājums. Tas ir pietiekami nopietns. Pret Laima slimību vakcīnas nav. Tiesa, ne visi ar to saslimst. Ja imūnsistēma ir stipra, tā borēlijas uzveiks pati un tikai vēlāk. Asins analīzēs atklās, ka Laima slimība izslimota pašam nezinot. Atrod IgG antivielus. Nu, ļoti labi. Tas ir aizsargājošs antivielus, kas liecina, ka cilvēks kādreiz ir sastapies ar borēlijām, nav slimojis, bet imunoloģiski imunā sistēma ir atbildējusi ar antivielu veidošanu, ar aizsardzību. Ja ērci vēlas analizēt laboratorijā, kukainis tur jānogādā 72 stundu laikā. Tas nedrīkst būt izžuvis vai saspiests, un tas ir maksas pakalpojums. Aiki Incains Kupč, Latvijas televīzija.